Paklausīsimies, ko Dairis Bērtāns domā par ļoti svarīgo uzvaru. Nu, Dairi, apsveicu tev, bet no vienas puses esmu dosmīgs par pirmo puslaiku, bet esmu ļoti priecīgs par pēdējo ceturtdaļu, kur bija daudz emocijas. Tiešām, ko pats var pateikt par šo uzvaru? Nu, nevarētu gluži teikt, ka nav prieka par šo uzvaru, ja, bet tāds īsts gandarījums tomēr nav, jo tā pa īstam pamodāmies tikai 4. ceturtdaļā un tiešām nezinu, kāds tam ir iemesls, bet šobrīd šī spēlē tiešām labi, ka vispār pamodāmies. Bet ielaid 60 punktus, tas nozīmē, esat labi pastrādājuši pie aizsardzības. Nu jā, otrajā puslaikā. Pirmajā viņi atkal iemet gandrīz 40 punktus, ja, bet otrajā 20 punktu, un tāpēc arī, ja mēs tā varam nospēlēt aizsardzībā, tad varam arī uzbrukumā iemest tikai 68 punktus. Jā, pēc 4 dienām Eirokausa šolēt basketu, kādas ekspektācijas? Ekspektācijas, jo tagad zināt, ko tas nozīmē, ja? Ekspektācijas ir, es nezinu, tās ekspektācijas, bet ir jāiet un ir jāuzvar. Tā tiešām ir pēdējā spēle, pirmajā aplī, ja, un uzvarēsim, veiksim pirmo apli ar 2-1, un tas būs jau tāds labs stimuls otrajam aplim. Lai veicās, paldies!